Re, viss ēters ir te! Skumjas ziņas no Siguldas. Pēc gandrīz 3 dienakšu ilgiem nepārtrauktiem meklēšanas darbiem pie Gaujas pazudusī 5-gadīgā Evita atrasta mirusi. Viņas nāves cēloni noteiks ekspertīze. Valsts policija saka paldies visiem dienestu pārstāvjiem un brīvprātīgajiem, kuri dienestu veicē un naktstumsā turpināja meklēt bērnu. Siguldas pašvaldība gatava sniegt atbalstu pēc piedzīvotās traģēdijas. Turpina Aikiņca. Dienu un nakti bruņojušies lukturiem un ūdens pudelēm, speciālisti un atsaucīgi brīvprātīgie pārmeklēja ūdeni un upes krastus. Šodien ap 12:30 Gaujas savā ziņā meitenīti atdeva. Viņu atrada sektorā, kas jau bija vairāk kārt pārmeklēts. Šie te ir atzīmes, kur ir kritals pāri upei. Tas ir sarežģītākās vietas, kuras tika laiku nemitīgi pārbaudīts ūdens līdējiem un visiem pārējiem. Šeit tika atrasta pie šīm te kritalām. Tas apmēram kādi 10 km pa straumi uz leju. Tātad starp kritalām, kas ir koki pāri Gaujai, izdevās šo bērniņu atrast. Vien iemeslu pēc arī tas, ka ūdens līmenis ir krities, ūdens ir palicis dzidrāks. Un pateicoties brīvprātīgiem, esam 26 laivus saņēmuši, kur nemitīgi tiek pa upes straumi virzīts. Sekos ekspertīze, lai noskaidrotu nāves cēloni. Policijā uzsver, ka no brīža, kad saņemtas ziņas par pazušanu, meklēšana notika nepārtraukti. Nāvi pārdzīvo visi, īpaši brīvprātīgie, kuri atstāja mājās savus bērnus, lai meklētu mazo Evitu. Ļoti žēl. Kā saka, nu, sargāsim savus bērnus, uzpasēsim, lai nenotiktu tāda veida nelaimes, lai pēc iespējas, kā saka, bērni būtu drošībā vienmēr pieskatīti. Un tiešām ir, gribēju pateikt paldies varbūt visiem brīvprātīgiem, kuri pieteicās, tiešām cilvēki pieteicās no visas Latvijas un ļoti palīdzēja un milzīgs paldies visiem. Jā. Un, protams, līdzjūtība vecākiem. Brīvprātīgie nolēmuši Evitas ģimenei ziedot arī visu naudu, kas tika savākta meklēšanas darbiem. Evitas ģimene Siguldas sociālajiem dienestam bija zināma. Kopā ģimene ir 5 bērni, vecākie jau lieli. Bet viņi bija nevis pabalstu lūdzēji, bet daudz bērnu vecāki, kas aktīvi sadarbojas. Siguldas novada sociālā dienesta ģimenes atbalsta nodaļa uzrunāja šo ģimeni vienmēr iesaisties kādā pasākumā. Nometnēs, citās aktivitātēs, projektos un viņi labprāt atsaucās un piedalījās. Kamēr meklēja Evitu, mamma saņēma psiholoģisku atbalstu. Tagad plāno, kā palīdzēt visai ģimenei. Sniegs atbalstu arī vecākā brāļa klasei un Evitas grupiņas bērnudārza draugiem. Mēs arī domāsim, kā strādāt īpaši ar mazajiem bērniem, vai tā ir smilšu terapija, vai tā ir kaut kā citu viņiem vairāk piemērot terapiju, lai tiktu skaidrībā to, kas ir noticis. Dienesta vadītājs stāst, ka neret šādu gadījumu maziem bērniem ir pirmā saskara ar nāvi un ir ļoti būtiski to gan skaidrot, gan palīdzēt tikt galā ar emocijām. Tāpat viņa atgādina, ka svešu bērnu nav, un īpaši vasarā pie ūdens arī acīgs svešinieks var novērst ļoti lielu nelaimi. Aikiņca Olavs Peršavica, Latvijas televīzija.